Labvakar, labvakar, Rīga TV 24 skatītāji un, protams, visi, kas šodien šeit ieradušies mums studijā Rīgā Blaumaņa ielā 32. Šodien šeit ir liels notikums, mums ir šova otrā atlases kārta. Aplausus! Un ir ieradušies nākamajā atlases kārtā, šodien šeit ir ieradušies daudz dalībnieki. Pagājušajā nedēļā tālāk tika 12. Cik tiks šonadēļ, to mēs vēl redzēsim. Jūs redzat, mums ir daudz un dažādi dziedātāji no visvisādām pasaules, Latvijas malām. Turpinājumā, ko es jums vēlos pieteikt? Šīs dienas lielisko žūriju. Mums ir žūrijā divi jauki cilvēki. Tas trešais galvenieks pēc brītiņa ieradīsies. Un numur viens, dāmas un kungi, lieliskais dziedātājs Atis Auzāns ar aplausiem. Žūrijā mums būs arī daļaizdzimuma pārstāvē. Jenny May, aplausus! Un es vēlos piebilst, ka Jenny May šodien šeit svin savu dzimšanas dienu. Tāpēc aplausus kārtīgs. Jenny, neuztraucies, mēs tev apsveiksim pēcāk. Mums top valdes, man liekas, tapina kaut ko mūsu virtuvē. Top kāds neliels pārsteigums, bet tad par to pēc brītiņā. Bet tagad, dāmas un kungi, pienācis brīdis, kad es vēlētos lūgt zālē pilnīgu, absolūtu klusumu. Arī mūziku mēs varam noslēgt nedaudz klusāk. Jo es aicināšu pašu galveno šī pasākuma karokes krustāvu, Latvijas karokes krustāvs, Aivars Freimanis, lūdzu ar aplausiem! Aivars Freimanis, tev tā saukts par Frīdi, tas ir viņš! Aivars skrien šupu. Esi gatavs, priekšnesumam? Bench! Labvakar visiem! Šodien ir otrā kārta, un es tā saprotu, ka pēc pirmās kārtas daudziem tā ir nepalika skaidrs, kāda noteikuma ir. Frīdi, varbūt par noteikumiem pēc tam. Mēs sākam padziedam. Varbūt par noteikumiem. Padziedam un tad noteikums. Par noteikumiem vai padziedam vispirms? Padziedam! Padziedam! Tad dziedam pēc tam par noteikumiem. Visa Latvija dzied mums līdzi! Hei! Un jūs droši visi varat dziedāt līdzi. Visi. Ko vēl var vēlēties, tu man būt. Ko vēl var vēlēties, tu man būt.
Un aplausus mums visu reizē paklanamies. Paldies, 4. Super! Dziedātāji gatavojušies nopietni. Rotāt pie noteikumiem. Tieši tā. Daudz ir tā nepalīdz skaidrs, kāda noteikuma bija pagājušajā atlases dienā. Mīlīši, noteikumu nav. Jo vienkārši jāpatīkās televīzijas skatītājiem, no kur no šoreiz gan no viņiem nebūs atkarīgi jūsu tikšana tālāk vai nē, bet tomēr ir svarīgi patikt visiem Latvijas televīzijas skatītājiem. Svarīgi ir patikt publikai, jo publika gan iespaidos žūri ar savām emocijām un ar saviem aplausiem, svilpieniem, kāju dimdināšanu un tā tālāk. Un, protams, jāpatīk ir žūrijai, jo žūri liks atzīmes, divas sarkanas lāpstiņas nozīmē, ka nenozīmē neko īstenībā, jo korekcijas būs pēc tam arī. Kā jau teicu, noteikumi šeit nekāda nav. Ir vienkārši forša mājas ballīte, un kā jau mājas ballītē, mums arī nav noteikts laiks, kad mēs beidzam, vai ne, Mārtiņ? Pēc televīzijas pārraides ballītes turpinās vēl šī pašā vietā, tā kā gulbenieši mierīgi var paspēt atbraukt, un arī no Grenstāles var paspēt atbraukt, no Kuldīgas, no visurienes jūs variet paspēt atbraukt šeit uz Blaumaņu ielu, uz televīzijas studiju. Bet nu ko, ležam? Jā, un es tad pāris vārdos vēl pateikšu, ko tu man, mums, tu jums esi tāds lidotājs, kā saka, braucējs, vēja brālis, jā, šādi cilvēki. Dažas lietas aizmirst. Tāpēc jums pateikšu pāris vārdos, tad tas ir 16 nedēļu garumā. Šeit mums notiksies cīņa par titulu, kā saka, karokis čempions. Un šodien ir otrā atlases kārta, kur tad mums arī noteiksies, kur no man aiz muguras esošiem dziedātājiem tiks tālāk nākamajā kārtā. Un kopumā no viņiem visiem šo 4 nedēļu laikā, 4 nedēļu garajā atlases laikā, 40 gabali dziedātāji tiks tālāk. Bet es domāju, Frīd, vai es jau nav daudz ko garumā šeit vilkt, ko tu saki? Regulē parādi, pagaidām. Dalībnieki, jūs droši ieņemat savu vietu zālē, visi pa kārtai. Ejam rindiņā lejā, pieļu gājienā. Jūs varat aplaudēt šiem dalībniekiem, jo viņi jau noteikti ir nedaudz uztraukušies. Jo būs smaga cīņa. Un par noteikumiem, kā viss notiksies šeit esot uz skatuves, aicināšu par 5 dalībniekiem priekšā. Viņi nostāsies 5 žūrija, 3 locekļu žūrijas. Viņi vērtēs, kā viņi dziedās. Visiem 5 ir viena dziesma. Pārtrauc dziedāt, žūrī parāda savus vērtējumus, zaļš vai sarkans, vai ne, Frīdi? Un pasaka noteikti publikai, kas arī traucēšu varbūt brīžiem dziedāt. Kaldzu? Es brīžiem traucēšu dziedāt. Varbūt, jā, kā jau Frīdis saka, viņš traucēs brīžiem dziedāt, tas laikam ir frīži dabā. Bet nu jā, mēs mainamies pa 5, un tad nākamie 5 iet augšā. Bet es domāju, nav vairs ko daudz vilkt garumā. Lūdzu, pirmais piecinieks augšā! Ar aplausiem sagaidām! Jūs pirmajā 5 sastājieties šeit pat vienā pusē, ne, šeit pat vienā pusītē. Jo tie, kas būs jau nodziedājuši, tie dosies uz otru pusīti. Sastājamies smuk, ir pat vienā pusītē. Jūs vienā pusītē, jā. Sienīties, uz turienu. Vienā pusē, čupiņā. Jūs esat gatavi? Frīdi? Kad tev priekšnieku gatavība? Jā, ležam. Ležam? Maistrot dziesmu. Super. Pirmais dalībnieks, Edgars. Lūdzu. 3, 3 is Divi, Vins, 0 Stop Vietā, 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 vietā. Tā, tā. Mēs izgājām no mājām, un štūni iegājām. Apmēram 2 dienas ārā netikām. Mēs aizgājām uz pirti un ilgi.
domājām, vai tiešām labi darījām, kā pirti piep. Mēs esam brāļi un mani. Mēs esam brāļi un mani. Mēs esam brāļi un mani. Nākošais, paldies, nākošais! Paldies, māsai Ilvārei! Santa, turpinā! Mēs esam brāļi, Ilvārei! Mēs esam brāļi, Ilvārei! Mēs esam brāļi, Ilvārei! Vietā! Lūdzu. Kunti jau demonstrē nelielu deju jau. Aplausi, aplausi par deju. Mēs aizgājām uz kāzām un projām negājām. Mēs dabūjām paldies, paldies, tu esi lieliski, tu esi lieliski, tu esi lieliski, lūdzu, Edgars. Bet projām negājām. Jo! Mēs esam brāļi ilmāri. Man liekas, ka Edgars brāļi. Mēs esam brāļi ilmāri. Mēs esam brāļi ilmāri. Mēs esam brāļi ilmāri. Edgars. Paldies, paldies. Nu, viss, kāds paldies, vērtējums? Jā. Un kur tas gongs? Mums ir atgriezies pazudušais gongs. Kur viņš bija aizklīdis kaut kur? Varbūt tās pāris vārdos. Tā, kā tevi sauc cienīties? Edgars. Edgars, no kurienes tu esi? Es esmu no Jelgavas. Jelgavas, ar ko tu nodarbojies? Ikdienā nodarbojos ar pasākumu organizēšanu. Pašam arī patīk piedalīties visādos konkursos kā šādos. Lieliski! Lūdzu, tad ieņem savu vietiņu un mums nākamā dalībniece ir nācis priekšiņķi. Bet, oj, atvainojos, Edgar. Santa, Santa, jā? Jā, jā. No kurienes? No Jelgavas. Arī no Jelgavas. Jūs pazīstam? Nē. Ar vienu jūsiem kopā braucāt, ne? Parasti jau saka, ja nav pazīstam, tad visticamāk, kad ir pazīstam. Nē, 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 nebūs šoreiz. Ok, un ar ko tu nodarbojies? Daudz strādāju, mājas spēlē ģitāru un skatos, kā draugs pa naktīm strādā ar video montēšanā. Un kāpēc tu šeit piedalies šajā konkursā? Tāpēc, lai ātrāk, lai būtu iegans, lai ātrāk tiktu no darba projām šodien. Katram savs iemesls uznāk. Mēs dalībniece, Arita, Airita, Airita. Man acis nerā, man okulāri nav līdzi vienkārši. Ok, no kurienes tu esi? Es esmu no Tērvetes. No Tērvetes? Tur, kur tas Tērvetes dabas parks ir? Jā, tieši tā. Esi bijis tur? Visu laiku. Katru dienu? Nu jā, es tur vēl ekskursijas braucam. Jā, jā, viss kaut ko. Jā, ja un braucat. Lieliski. Redzēt, ja jūs vēlaties doties uz Tērvetu pajāt, šeit būs jāšanas biedrin, kā saka. Labi, nākamā dalībniece, dalībnieks Edgars. Edgars. Divi Edgari mums bija, bet dziedāja par Ilmāriem. No kurienes? Jūrmala. Jūrmala. Tur, kur jaunais Vilnis bija pagājušā vasar. Pagājušā vasar bija, jā. Un šogad, šovasar būs? Zinātnieku vēl strīdās. Tā ir. Un ar ko tu nodarbojies?
strādāju valsts iestādē. Ok, paldies, Lietiņā, lūdzu. Un nākamā mums ir Lakstīgales balstiņa arī. Guna, lielas. Guna, nāc tuvāk, no kurienes? Kā lūdzu? Ko? Es nedzirdēju jautājumu. Nedzirdēju? A, kāds bija jautājums? Droši vien, kāpēc es esmu šeit? Nē, no kurienes te esi? Nu, lūdzu. Lūdzu, un ar ko tu nodarbojies? Es esmu farmaceite. Tu esi tā farmaceite, skatījies. Man, tu biji arī manā kaudzītē, kā saka, tur, kur bija tie nosacījumi, ne, bet kur atlases dalībnieki bija. Bet lūdzu, droši vien, doties savu vietiņā, tikmēr žūrija kādus vārdus teiks. Kurš te teiks? Jenny May? Jā, varbūt, lai šīdienas jubilārīte izsakās, protams, jā. Jā. Tām vai viss priekšrokas. Protams. Labi, es pirms gribēju pateikt, paldies, ka uzaicinājāt. Savulaik esmu arī dziedājis pie Frīda karaoke. Nu, kaut kādi gadi 11 atpakaļ. Man bija ļoti interesanti klausīties, kad ir cilvēki, kurus es nezinu. Jā, mūziķi aprindās parasti visi zina, bet šeit nezinu. Un tiešām ir arī cilvēkam ir milzīgs potenciāls un talants. Un man jāsauc vārdos. Favorīts? Es gribu uzsvērt, man ļoti patika Guna. Tiešām Guna. Ļoti patīkam pārsteidz Guna. Ar man savu liekas, deju? Es viņu kaut kur esmu redzējis, bet es nevaru saprast ar vēl kur. Ar to aplīšu deju? Kā lūdzu? Ar to aplīšu deju? Nu, aplīšu deju man varbūt kā sievieti tā neuzrunāja. Man liekas, kas arī māku. Es, man liekas, māku. Varat nodemonstrēt? Bet par Gunu mēs vēl runāsim ilgi. Nē. Atcerieties Gunu, jā? Dārgie televīzijas skatītāji. Mēs par viņu vēl runāsim ilgi. Un nevienu vakar vienu. Ok, trīd. Tās ir mans programmas. Un es vēl gribēju piemetināt cepurnos par drosmi, jo katrs nevar kāpt skatu, bet izrādās, ka var kāpt un ir drosmi ļoti daudziem cilvēkiem. Man likās, ka ir vajadzīga ļoti liela drosme. Ir palīgi. Tālāk. Labvakar. Es apstāpcītu pie tevis dziedājis. Esmu, man liekas, kaut kādi gadi. Tad es vēl nebiju tik sirmas un tik garbārdi nebija. Bija. Man aizdomas, ka tev bērnība arī bija tāda bārda un tāda... Es tās arī piedzimu jau. Tas vien mūžīgi vienmēr, tas ir vienmēr bijis tā. Jo es cik atceros, Frīdi viņam vienmēr tāda gara bārda. Viņš varētu salvēt stēlot. Mēs te runājam, ja? Jā. Mēs runājam par Gunu, ja tagad visvairāk. Ja mēs par pirmo piecinieku visu. Jā. Es gribu uzsvērt ne tikai Gunu. Gunu es ļoti labi pazīstu. Čau, Guna. Es gribu atzīmēt arī Edgaru Kreilu tieši. Un, arī man patika īstenībā, kā Santa dziedāja. Jā, tur ir kaut kas, kas nevarēja īsti izpausties, jo ļoti īsts fragments bija un varbūt tās dziesma neļāva, bet nu, šie te arī atzīmēt man ir pusi. Mums jāņem vērā divi faktori, protams. Pirmkārt, dziedāšanas ilgums ir ļoti īss, ja tā kā gribot novērtēt dziedātāju. Otrakārt, dziesma var būt pilnīgi nepazīstama. Ja, labi, ka trāpās tāda dziesma kā Ilmāra, kas ir faktiski jau super mega giga hīts, vai ne, Latvijā. Jā. Bet arī ar visu to viņš kādā pagastā varētu nebūt skanējis. Tā kā jāņem vērā šie divi faktori, līdz ar to, kā jau teicu, mēs vienkārši darbojam uz simpātijām. Paldies, bet tālākais jūsu vērtējums komentāri, tas lai paliek intrikā, es domāju. Tāpēc dalībnieki, pirmais uznāciens var droši uztaisīt no gājienu, lai jā, droši, dodamies lejā. Smuki, no ar salto varbūt, ar spadāt. Ar lecienu. Nē. Un nākamais piecinieks, lūdzu augšā. Nākamais piecinieks. Viens. Tikai viens ir nākamajā pieciniekā. Pieps no piecinieks, tas ir vieninieks. Ar aplausiem, lūdzu. Sastājamies visi vienā čupiņā, maliņā, kā saka. Un te pa kārtai. Droši pie manis sāksim ar kungu galvu. Tu laikam būtu Mārcis, ja? Nu, Mārcis, tu tāds atraktīvs izties. Un no kurienes to arī esi saki? Lielvārdi, es būšu atrakt. Lielvārdi, ja? Un kas jums lielvārdā jauns pēdējā laikā atgadījies? Īsti nekā no pieturas saremontēja beidzot. Saremontēja pieturu? Jā. Tu vari pasveicināt savējos tur. Čau. Aplausi, puisim, tiešām ļoti jauk no lielvārds. Tas tomēr nav tik ļoti tu. Nākamais, lūdzu, droši vārds var doties savā vietiņā. Jānis, no kurienes? Es Kroklin. Tu savā mikrofonā uzreiz jau. Tu jau tā, no, tu brīvi jūties. Droši, ņem, tas būs tavējais. Tad. Tu esi arī no aizkrauklis? Aizkraukli, jā. Jau iepriekšējā redījumā jau bija daži aizkraukliši. Viens, es labi atceros, Ainārs. Jā. Un viņš labi dziedāja, labāk par tevi? Nu, labi dziedāja. Tiešām labi. Un ar ko tu nodarbojies? Nu, ikdienā strādāju pašvaldībā. Atkal šeit. Paldies, jā, droši, savu vietiņā. Nākamā, lūdzu, Katrīne. Jā.
Jā, labvakar. Labvakar. No kurienes Katrīna ieradusies? No Jelgavas. Jelgava. Studē arī Jelgavā? Nē, neesmu pat studējis Jelgavā. Un ar ko tu nodarbojies? Visu ap un par mūziku. Par mūziku, jā? Fantastiski. Paldies tev. Un tad lūdzu vēl priekšpēdējā beidzamā... Labvakar. Nu, labs vakars. No kurienes nākam? Rīga. Kāpēc piedalāmies? Man patīk dziedāt. Patīk dziedāt? Ļoti. Uzvarēsim. Tad jau redzēs. Paldies. Nākamā droši. Džulianna. Nu, kurš tev tādu vārdu ielikt ļoti skaists? Mamma ielika. Mamma ļoti labi, jā, ļoti labi. Un no kurienes jūs esat ar mammu? Es esmu no Rīgas. No Rīgas. Nu, Rīgas par mammu, mēs esam no Maskavas, bet... No Maskavas? Ļoti daudz gadus dzīvām Rīgas. No aplausas, nereiz. No Maskavas atbraukšu tajā, lai tev kāds aplausas izpelnīties, es domāju. Un ar ko nodarbojamies? Es studēju un strādāju. Un ko studējam? Studēju šobrīd komunikācijas zinātni, plānoju būt sabiedrisko attiecību speciālists. Līdzīgais, paldies. Nu ko, no vīra gala Mārcis pirmais nāk un jau dziesma var skanēt, domāju, Frīdi. Pareiz. Aiziet, laižam gaisā. Es... Tā, centies tādu meitenīgo tembru, to sievišķīgo, ja? Un sievišķi balsi tur dzirdētā. Tu nāsies nogā man tā, tu teici man, ka nāsi tu. Un tavu acu skatījāts mīlās pilnais, sprīdi aizmirstības savu. Bet vai tu atnāksi, kad man laiks nebūt? Bet vai tu mīlēsi, kad man vairs nebūs 16, kad man vairs nebūs 16? Manas iedātāji! Mani karsti, es kūpstot atbildēju tev. Līdz pat rīta gaismai logā austot. Nākošais! Baudīju mūs sev. Aplaudē! Bet vai tu atnāksi, kad man vairs nebūs 16? Bet vai tu mīlēsi, kad man vairs nebūs 16? Kad man vairs nebūs 16? Saļš, taņš, nākamais, Baiba. Kad ej? Paldies.
tāds klusums reiz iestājies. Aplausus, man liekas, vai kārtīgus vētrājums aplausus šim pieciniekam. Lielisks piecinieks. Lielu droši nāciet tuvāk priekšpusē, lai visi jūs var redzēt. Un jūs nostājaties tā smuka rindiņā visu tuvāk, ciešāk, jums to pusīt jābūt. Šī ir mana puse un tā ir jūsu puse. Sarunāts, jā? Nelienu, es nelienu jūsu pusē, jūs neliet manā pusē. Bet mēs tikmēr par to laiku skatītāji, kā saka, sastingstamiem pie saviem televizoru ekranēm, vai ātri aiziem uz ledus kapaņu un ko padzerties, jo mēs dodamies nelielā reklāmas pauzītē. Līdz vēlākam! Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji, atgriežamies šeit pat pie mums Latvijas TV Karokas čempionātā. Mums pirmais piecinieks, kā jau redziet, ir savu darbiņu padarījis, bet tagad neliels darbiņš jāpadara arī žūrēji. Varbūt kāds pāris komentārs, Frīdi, lūdzu, no jūsu puses, boss. Es gribēju prasīt Džulianai, vai tu esi dziedājusi Latvijas pirmajā roka kafēnīcā? Karjokē, es dziedājusi, bieži tu tur ziedi? Bieži nē, bet es nu vispār esmu. Bet to varēju uzskat, tu tur bieži neesi. Pēc tās balsīs, tev viņi vēl bešķiņ jāpatrenē, ir jābūt ir spēcīgākai balsī un arī mazliet drošāk tas priekšnesums ir jāizpilna. Tur skan labāk, tur ir kaut kā jau ierastāk uz tādas skatuves pirmo reizi. Tur jau tu esi tā kā mājās, vai ne? Bet tomēr, uz roka kafēnīca jānāk ir biežāk un biežāk tur jāziet karjokas galā. Viss tur notiek katru dienu un tā ir kolosāla vieta, Frīd, tu trenēt. Frīd, piedod man tāds jautājums tev, Burt. A, tu viņu aicināji? Es aicinu pilnīgi visu. Jā, bet tu viņu aicināji tieši. Personīgi viņu? Jā. Personīgi nē. Nu redz, tad uzaicini personīgi viņu un tad viņiem var kaut ko pārmest. Džulijā, es tev aicinu uz pirmo roka kompēnīt. Redz, uzaicināj. Tas tikai uz mūzikas nodarbību. Labi. Jelisku aplausus. Paldies. Paldies, Frīdim. Vēl kāds komentārs par kādu? Skarpus vai netik skarpus? Es gribēju teikt, ka es lēnām, ja tā var teikt, iebraucu žūrēšanā. Es gribēju pieminēt to, ka īstenībā, lai gan jums liekas, ka ir baigi vienkārši, bet ja ir dziesma vienā tonalitātē, kur varbūt nav tava raksturīgā tonalitāte, nemaz tik viegli nav iekāpt. Un es gribēju uzteikt īstenībā arī Mārci, ka viņš smuki, nu kā dziesma meitene, ja? Mēs zinām, Olga Rietska dziedājas, ja? Ka viņš smuki arī uzsāka, ka galīgi nesabaidījies, domāju, ka tu ļoti sabaidīsies, bet bija tīri okei. Okay. Un šitais piecinieks viennozīmīgi bija stiprāks par pirmo. Aplausus, aplausus otriem drosmīgiem stipriem pieciniekam. Būsim ģenieri godīgi, šī dziesma bija stipri vieglāk. Bija vieglāk. Es pat nezinu, vai ir vispār vieglāk dziesma par šo. Nu, bet brāļi Ilmāri. Zvaniņš skan varbūt vienīgi. Brāļi Ilmāri arī nebija tāda baigi grūtā dziesma. Nestrīdēsimies, tev šodien dzimšanas dienu, es visam piekāpju. Un es arī gribēju uzteikt, man arī Katrīna patika. Man ir ieteikums dalībniekiem, nu, tā ka jūs arī varbūt tonalitāte nav vai dziesma, bet dariet to ar pārliecību. Dariet, ko varat. Ar pārliecību jūs arī mūs pārliecināsiet. Tā, kad... Tieši tā, jūs esiet mājās, virtuvē, dziediet sev, mammai, tētim un tuvākajiem kaimiņiem, lai viņi neaizmiet. Vai jūties kā uzmanies. Dušā, piemēram, ja? Jā. Jā. Tas ir pirmais etaps, sākt dziedāt dušā, jā. Pēc tam karjoki un tad jau uz lielās skatuves. Nu jā. Katrs pēc sevis. Nu ko, es atgādināšu šeit pat klātesošiem skatītājiem par balsošanu. Jūs varat droši doties uz mūsu kafēnīcu, iegādāties tur kādu dzērienu, saņemt kuponu un balsot par vienu no šiem pieciem vai jebkuriem citiem pieciem, kur jūs jau esat dzirdējuši. Nu ko, žūrijai, varbūt vēl kas ir sakāms, nav sakāms, tad es šos piecus laižu sēsties viņu vietās un aicinu jau nākamo piecinieku. Es gribu pateikt, ka visiem būs vieglāk dziedāt, ja jūs mikrofonu turēšiet šādi, nevis šādi, jo vienkārši nenāk skaņi iekšā un mēs nedzirdam jūs un arī zālē sēdošie jūs liktā dzird. Turat droši šitā priekšā, lai ļoti labi jūs varat dzirdēt. Abi? Aplausus! Tā bija mācība nākamajiem pieciniekam. Droši jūs varat doties. Cik labi bija dzirdams, ka tu šitā kociņu turēji. Es par to pašu. Paldies pirmajam pieciniekam, nē, atrunies otram pieciniekam un nākamais piecinieks. Lūdzu, trešais piecinieks ar aplausiem. Sastājamies šeit pat. Droši sākam jau ar Martu, nāc šurp, un pāris jautājumu. Nāc pie manis šovakar, nāc pie manis rīt. Lūdzu, kā arī jātur mikrofons? Šitā. Redzēji, ko ātri iemācījās. Tas bija ļoti aši. Un no kurienes tu esi? No Rīgas. No Rīgas. Ok, es apturēju šādu mikrofonu, tas reiz tā stilīgāk, vai ne? No Rīgas, no ar ko tu nodarbojies? Es strādāju turisma aģentūrā. Turisma aģentūrā. Ja es gribu kaut kur ceļot, es dodos pie Martas. Un tad Marta man piedāvā kaut kur doties. Paldies, Marta. Mikrofoni man. Nākamais.
Nu, redz, pats saprat ļoti labi. Dainis. Dainis, jūs profesija? Policists. Jā, policists kungs. Nikolais Puzikovs vecumdienās. Es pilnīgi pat nezinu, ko jautāt policistam. Jā, paldies policists kungs. Paldies jums. Jā, veiksim jums dziedāt. Jā. Nevajag, ja policistiem baigi ielaisties garās sarunās. Tas var beigties ar sodu. kas tev var pastāstīt, kā tev sauc? Vladis un Lavs. Tā, Vladis, jā. Jā, nu labāk Vladis. Lavis. Nē, Vladis. Lavs. Jā. Vladis, Vladis. Nu jā, nu gramatika. Bet jā. Kā mikrofons jātur? Šitā loģiski, jā. Šādi. Nu jā, nu jā, tieši tā, viss kārtībā. Un no kurienes esam? Salspils. Salspils. Jā. Un kurš taisīja šo foršo? Es pats atnācu 2 stundas pirms, uzprasīju līmas zīmuli, šķērītes, sagriezu, salīmēju un gatavs. Jā. Nu... Labi. Savs stiliņš tev ir ieturēts. Tu noteikti izcilies pārējā fonā. Tu var atdot mikrofonu man un nākamais jau nāk pie manis. Jānis. Nu, kā te nosvinējām pagājušos Jāņus? Neatceros. Neatcerāties. Godīgi atbildi. Un kāda jums būtu profesija, Jāni? Strādāju. Mācos. Mācoties. Burāju. Burāšana, tas ir interesanti. To noteikti pēcāk vakar gaitā varētu pastāstīt par savu burāšanu, bet es domāju pēc tiešraides. Labi. Varam tā sarunāt. Ok, labi, paldies. Es ceru, Jāni, ka tas nav tas, ka no viena bāra uz otru burās ej, ja? Arī. Ir šeit ir dažādas. Kādu un kuram burāšana ir tuvāk? Frīd. Jā. Paldies. Nākamais. Nu, Armands. Jā. No kurienes esi? Es no Rīgas esmu. No Rīgas, ar ko nodarbojies? Atpūšos, dziedu un šatad kādu metālu durvi uzstādu. Metālu durvi? Jā. Tās, kuras nevar uzlaust, tādi kramplauži. Tieši tā, jā. Tie slapie bandīti neiekļūst tajās mājās, kur ir tās metālu durvis. Nē. Lieliski. Mikrofonu kā turam? Turam šitā mikrofonu. Šādi. Bet netaisnam šito tetot. Šādi tikai. Ne. Jā, pareizi. Turam kā gribam, pareizi ir tā, kā rādīja Jenija Mei, bet varam turēt kā gribam. Nu, bet Jenija Mei šodien ir dzimšanas dienas svinības. Vēlreiz aplausi Jenija Mei, lūdzu! Es domāju, ka nav vairs ko daudz vilkt šeit visu garumā. Sastājamies, lūdzu, vienā pusītē. Visi tā vienā pusītē sastājamies. Jo tur tie, kas ir nodziedājuši, tur iet, lūdzu. Dainis, tu esi pirmais. Mikrofons tev. Mūziku studijā! Aiziet! Daini, ir zināma dziesma. Saņemies, Daini! Pilna improvizācija, lejiet improvizāciju. Ar tevi nekad mēs nebūsim kopā. Nebūsim. Tu būsi kā rīts. Rīts. Es būšu kā vakars. Vakars. Tu būsi kā vējš. Es būšu kā klusums. Es būšu kā tu. Tu. Tu būsi kā es. Es. Sākas labi. Labi. Padojam. Ar tevi nekad mēs nebūsim kopā. Tu būsi kā zelts. Es būšu kā dzels. Dzels, Kristi. Paldies. Nākošais. Es būšu kā ūdens. Tu būsi tu, ej, bet es būšu ej. Mana vienīgā, vien tu. Es nezinu mūziku. Mana vienīgā, vien tu. Mana vienīgā, vien tu. Un uz redzēšanu!
izpazīstiem pārējiem, jā? Paklanīsies skaisti. Okay, ļoti labi, Martē, mēs noteikti uzliksim nākošo dziesmu. Viņi, protams, nepaspēja izpausties, viņi tikai skaisti uznāca, bet tas arī tas jau bija skaisti. Opā! Redz kā, no Līviem tev paglāba Ulmanis Ingus. Mākonis. Mākonis. Nē, tagad. Mākonis. Starp lielajiem rādiem līdz ceļu rocīs gaisā. Nu viens pusīt zotu, visu reizē. Nu viens zotu. Ļoti labi. Jau mēnesis pie debesīm uzrāpiesim. Sauc mākonis lielībnieks mās. Uz tā pārākā es šupošos. Aiz deguna turēšos tam. Mākonis podziņas sev kabatā sabēršu trīs. Lai nesvairā rādi un kaimiņi, nebās jau es nesotīgs. Laikam jau nedarbus darīt, prot pat tāds mākonis mās. Mēnes nožāvais garī, nogroza kalvu tās. Laikam jau
kāds mākonis mas. Beidzās. Kas beidzās? Dziedātāji. Jā, ļoti labi. Nākam visi šeit sastājamies. Sastājamies divi šeit pat. Uz paklājā. Visi. Tad jau žūrijs, kā saka, droši ciešāk tuvāk, ka iepriekšēji aptierieties visi viens ar otru tā brālīgi, māsīgi. Redz, kā vien daļa starp tādiem puišiem staltiem. Jā, žūrī, Atis, pirmais. Es tā ceru, ka dzirdi mani ļoti labi. Ļoti interesanti sanāca Martai. Viņa patiesībā nodziedāja otro balsi šeit dziesmēja. Jo tonalitāte bija galīgi nepiemērota, un es laikam to es uzķēru. Bet principā var dziedāt arī otro balsi, galvenais kā ar pārliecību. Bet vai tu biji dzirdējis to dziesmu pirms tam, Marta? Nē, Marta. Nē, Marta. Viņš ir arī Mārtiņš. Tu nezini, viņa var tur otrs vārds. Tu biji dzirdējis to dziesmu pirms tam? Nu, bet tev bērnība pārāk sen atpakaļ nav kā beigusies. Tu vēl jaunojies meiteni. Jā. Uz mikrofonu. Nē, man liekas, ka būtu cita dziesma, būtu daudz labāks rezultāts. Jā, no mums visiem tā liekas. Es arī vienā brīdī dzirdēju kaut kur Renāru Kauperi iedziedamies. Bet tas laikam bija Lazīnskis, jā? Jā. Lazīnskis kārtībā. Jā. Tas bija kompliments jaustur, ka tu esi līdzīgs ar Renāram Kauperam. Nu, tavu balsu laikam. Es nesadzirdēju. Un, Daini, kas ar tev līviem? Tev vienkārši nepatīk līvi, vai tu nebija to gabalu dzirdējis? Nu, man gribējās tā dziedāt. Tu gribējās tā. Tu esi mākslinieks. Sirdī. Pareizi. Ļoti labi. Nu, nākošie, lūdzu, kaut kas ir. Jenny? Es gribēju pateikt to, ka, ja gadās tā, ka dziesmu nezin, tad es gribēju uzteikt tieši Jānis, ka nezin, Jānis zinājies, bet piemēram Dainim, ja? Tad to, ko reizēm nevar izdarīt ar vokālu, tad ir jādara, nu, ar to atraktivitāti. Jānis ļoti atraktīvs bija skatos, vispār ļoti baudām bija skatītas arī Dainis, ja dziesma nebija tik zinām, vai es nezinu, vai kā tur bija, bet nepazaudēt optimismu. Un cīnīties, tas ir mūsu uzdevums šodien, cīnīties, kāda ir apstākļi, vai ne? Tā kā Vladis to, piemēram, izdarīja, vai ne? Jā. Arī viņam tā dziesa necik labi neaizgāja, bet paskaties, kā tik dzīva publika, kas nebija redzējusi šajā vakarā, tā. Ko Vladis izdarīja, vai ne? No? Nu jā, zin kā, tā jau parasti ir, ka ir nu dziesmas, kuras tu dziedi, un ir dziesmas, kuras tu vienkārši nevari nodziedāt, jā? Nu šoreiz šī bija laikam tā, kuru... Grūtā, jā. Es nevaru nodziedāt, jā, ar savām, kā sacīt, jāsaka, balss spējām, jā, nu, kaut kā tā. Man liekas, ka tu visu var, tikai vajadzēja bišķiņ skaļāk ņemt to. Vienreiz tas piedziedājums tev ieskanējās ļoti skaidri un skaļi un ļoti labi. Un pēc tam tu tālāk noraustījies. Jā, pārliecības piedrīz balā. Jā, pārliecības dažreiz trūkst, jā. Zin kā, es vispār esmu baigi kautrīgs cilvēks. Nu, multimāks, bet kautrīgs, jā. To mēs pamanījām, ka tu esi viskautrīgākais faktiski no visiem dziedājiem. Jā, noteikti. Viņam ir tīpaši tāds kautrīgs uzraksts uz krekla, ir ļoti kautrīgi. Labi, es domāju, žūri, jums vēl kas piebilstams, ja nav, tad es šos jaukos dziedātājus laižu viņu vietās. Lūdzu, varam apsēsties. Un ar aplausiem, protams, ar aplausiem pavadam. Un aicinu jau nākamo piecinieku, lūdzu. Kas līdz mums nākamais piecinieks? Jau pirmājā dāma jau. Lūdzu, tu jau nāk pie manis. Droši piestājies šeit klāt, kamēr pārējie puiši un meitenes. Es gribēju teikt, puisis un meitenes kāpju. Jūs pārējie visi sastājaties vienā stūri čupiņā nelielā, ja? Stāsti, Aiva, no kurienes tu esi? Nāc atbildi šajā mikrofonā, lai iepazīsties ar to, kā viņš runājies. No kurienes tu esi? No Tukuma. No Tukuma? No Tukuma? Uz dzirdēju, ka tu Tukuma brauc pēc smukuma. Tā ir? Šeit, jums ir ļoti skaistas meitenes. Jums ir skaistas meitenes? Jā. Puiši arī, ja? Nu, bet to laikam tu labāk varēsi spriest. Un no ko tu nodarbojies, drīkst vajadzēt? Esmu aukle. Aukle? Jā. Tu arī dzied tās ājā žūžos dziesmīgs? Jā. Tu kaut kā jāņem iedzied bērns. Vai tu savus bērniņus auklē vai svešus? Svešus.
Svešas? Nu, te jau tā kā manējie jau ilgu laiku. Tagad tu trenējies vēl pagaidām, jā? Jā. Auglēšanā. Ok. Aiva, lūdzu, vietiņā. Betija. Betija izreiz stāst, ar ko tu nodarbojies? Podologs. Šeit pat podologs. Es zinu, podologs ir tas pats, kas pedikīrs, tikai tāds medicīnas novirzina, pareizi? Jā, Es šodien iegūglēju, atzīšos vienkārši. Es zināju, ka tu būsi šeit interesanti. Kāpēc tu esi šeit? Tāpēc, ka gribas piedalīties. Šeit tad sanāk padungot tajā brīdī, kad tu veici podologa pakalpojumus? Nu, jā. Padungo, jā, un tad piedzied, un tad veikdojas tāds koncertiņš mielos. Nē, mielos. Pie sevis. Pie sevis, jā. Zin, kā nesapratīs. Drīz varēs dungot skaļi. Lūdzu, vietiņā, un Mārīte. Un no kurienes Mārīte mums ir? No Rīgas. No Rīgas. Un kur nodarbojamies? Es ar floristiku, ziedu bāzē strādāju. Un tajā pašā laikā rakstu mūzikas tekstus. Par tiem noteikti vēlāk. Paldies. Ludmila, lūdzu. Labvakar. Ar ko nodarbojamies, Ludmila? Es esmu vēl viens budžeta strādnieks. Esmu skolotāja. Fantastiski. Skolnieki paklausīgi? Nu, pārsvarā jā. Pārsvarā jā. Man liekas, jācaka, ka Ludmila šodien... mēs varētu nosaukt par nopelniem bagāto karjoku dziedātāju arī, vai ne? Tad nevajag salielīt, pirms vēl nav dziedāts. Ludzu, Andris. Labvakar. Sveicināts. No kurienes? No Rīgas. No Rīgas? Tu esi pilnīgi gatavs? Nu, daudz vai maz. Es domāju, tad paliec šeit un sākam mūziku. Lūdzu! Aplausus! Iesildošos, lai viņš sasildās. Lai Andris tu biji, ja pareizi. Andris. Jūs zināt dziesmu? Šī jau labā. Uguns ar tiem ziediem zied, mešo zīte jauka. Gadi nāk un gadi iet, bet viņa zied un zied. Ja man dažreiz skumji kļūs, paraugos es laukā. Viss kopā. Mēž rozītē sveicot mūs, cauri vasaram zied un zied. Mēž rozītē sarkanā, tā kā liesma spīcīgā skurbumā, palieci un negaisā. Mirzu laukā. Uzo, nākamā. Un sārtiem ziediem zied, mežo zītē jaukā. Gadi nāk un gadi iet, viņa sarkdama zied un zied. Deja. Gitāri un te jūs reizē. Uguns ar tiem ziediem zied, mežo zītē jaukā. Gadi nāk un gadi iet, viņa sargdama zied un zied. Aplausus! Lūdzu. Paldies. Nākamā. Betija. Dziesma nākamā. Zini šo dziesmu? Nāc dejot. Man liekas, šī ir tava dziesma. Paskat kā. Aiziet, dej jau! Ja tev nav kur plējot, nāc pils dejot. Nāc dejot. Kaut mašīnas tur brauc, un jaudu staigā daudz. Skaļā! Nāc dejot. Jau nav viet, un stāv, grib
Un tad pauzīt, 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 jo mēs ejam nelielā reklāmā. Nelielā reklāmas pauzītē. Pēc brīža esam atpakaļ. Skatītāji, atpakaļ šeit pat Rīga TV 24 studijā. Mums ir spraiga cīņa, Rocks TV čempionāts, beidzamie pieci, kā saka, šīs dienas dalībnieki. Bet tagad turpinam dziedāt. Lūdzu! Nomainās dziesma. Tev ir iespēja divas dziesmas dziedāt, pastāsts? Es domāju, ka pabeigsim visu kopā, ja? Notiks ir, kam jānotiks. Nu? Tevis māsā notiks. Zāle ziedam! Jūs arī visi! Gan jau, gan jau, gan jau. Redzējāt, ko? Jūs noteikti negaidījāt šādu strauju pavērsienu. Paldies! Paldies piecinekam. Es domāju, ka tagad žūrī varētu ļoti ātri kaut ko pateikt, jo mums ir pēcāk, jūs zināt, vēl viens pārsteigumiņš. Nu, ir tā, vai nekad... Nu, jūs jau dzirdējāt Ludmīles balsi. Balsi viņa ir kolosāli. To es zinu cauri šiem daudziem gadiem, un balsi viņai palika tikai vien labāk un labāk. Skaidrs, ka viņi to gabalu nezināja, bet skaidrs, ka viņi dziedās vēl un skaistāk. Ļoti skaisti. Aplaus. Jā. Var kāds Jenny May komentārs? Es gribēju teikt, ka uznāca Andris. Sākumā nobijos. Tas sākums nebija tik skaists. Sāka ir tāda bļaušana un nepārliecināta. Bet īstenībā, tad, kad ieslēdzās, tika uzķēra to odziņu, to dziesmu, jāskatāt seksīgs tembrs piemīt. Nu jā, vienkārši šo dziesmu es parasti nedziedu. Varbūt jā, varbūt tā nav tā īstā. Jā, bet ļoti skaisti man patika. Tur kaut kas ir iekšā. Un, protams, man patika arī ļoti Ludmila. Atkārtošos. Es domāju, aplausus visiem pieciem. Paldies par komentāru. Lūdzu, Atis. Patiesībā baigā laimes spēle, vai ne? Ja trāpās laba tonalitāte, ja trāpās zināma dziesma, tad var nodziedāt. Nu jā, nu, dažiem dalībniekiem īsti tā kā nepaveicās, bet nu, tikāt no situācijas ārā. Nu, bet zini, kā ir no. Ar tām mašīnām, kā brauc, vai ne? Normāls autovadītājs iedod viņam jebkuru mašīnu. Un viņam ir jābrauc ar to mašīnu. Tu aizbrauc uz domu, tev iedod tādu mašīnu, kā tur ir, tev ar viņu ir jābrauc. Tas jau
ja tu ieskrieni stabā, zini, es ar šito mašīnu nekad neesmu braucis, ja? Jā. Un kāda starpība Opel, Chevrolet vai Mercedes. Es tāpat ir faktiski arī ar dziesmām. Ja nu ir tur kaut kas iekšā, tad ir. Frīd, šis nav tos motoklubs, es domāju, pietiks par to mašīnām močiem, ja? Aplausus pieciniekam, paldies, piecinieks var doties lejā. Un kas ir tas nelielais pārsteigums? Pārsteigums ir tas, ka žūri izvēlēsies vēl piecus jauno tiem dziedājušajiem cilvēkiem, dziedātājiem, kurus viņi grib dziedēt vēlreiz. Lūdzu, Frīda nosauc piecinieku, kuram ir dota otrā papildu iespēja. Aplausus par papildu iespēju! Nu, mums pagaidām ir četri, varbūt, ka būs vēl kolēģiem kaut kas. Edgars Špengelis. Ātri, augšā, Edgars. Edgars, kur ir? Jā, Edgars ir nākamais. Nekas nav zaudējis nevienā brīdī. Armands Lazinskis. Uz skatuvi. Skrienam, skriešus, riksīšos. Marta Nikolajenko. Ir jau trīs un vēl divus. Mārīta Veldre. Jo tāda sajūta, ka viņa visu laiku nav īstās dziesmas. Un vēl piekto. Nav piektā. Nu, man bija. Mums būs četri. Jā. Ir reka piektais. Nav? Reka tikko pasvītroja kaut ko. Nu, vajag piecus. Ja es teicu piecus, tad ir pieci lietas. Ok, ne? Pieci tad... Airita par drogus. Par vārdu es. Aplausus. Arī tā varam. Redz, tādā jābūt reakcija. Cilvēks pasaka, ka es gribu dziedāt, viņš arī nāk. Airit, lūdzu, mikrofons tavs. Jā, nopietni! Šis nav joks. Šis ir Karoka TV čempionāts. Seksuālai čiekuri, man liekas, šī ir tava vienākā dziesma. Dziedam! Tu to mīlēju bez galā, bet viņam labāk patikā pie siela liela gala. Es mīlē rūrē šoferī zem sāka slimpu. Bet šis man tikai stāstījā, kā grozīt auto stūri. Nāc pie manis šovakar, nāc pie manis rīt. Seksuāli čiekuri manā dārzā krīt. Nāc pie manis šovakar, nāc pie manis rīt. Seksuāli čiekuri manā dārzā krīt. Yes, what is? Ceinieku, kurš nicināja matu, tā vietā, lai man apskautu, viņš rīmēja man pantu. Es mīrēju reiz pantieju, prasīju tam baudu, viņš solījumu spārstīja, kā vecu papīru naudu. Nāc pie manis šovakar, nāc pie manis rīt, seksuāli čiekuri manā dārzā krīt. Nāc pie manis šovakar, nāc pie manis rīt, seksuāli čiekuri manā dārzā krīt. Šovakar nāc pie manis rīt, seksuāli čiekuri manu dārzā krīt. Šovakar nāc pie manis rīt, seksuāli čiekuri manu dārzā krīt. Seksuāli čiekuri manu dārzā krīt. Tā tev būs jāziet vēl, Mārīt būs jāziet, laižam nākošo dziesmu, Mārīt vēl turpina. Ja otru reizi bija jau četras dziesmas dziedājis, kuram vēl tā? Pīrāci! Pīrāci nāc ārā, tā tev dziesmā. Mani sauca vārdā, kuru grūti atkārtot. Māte katru dienu lika īsais putru, bet aiz loga draugu balsi skan. Viens, divi, trīs, četri, pīradziņā cara, na cara, na cara, pīradziņā cara. Un pīrāci. Pīrāciņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrāciņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Un mēs spēlēm pasu pārķerties. Spalko valstī tagad. Ej, dejo! Edgar, dejo! Dejo, bērni, liekas sāpī. Mācās jau trešā klasē. Vārdus, kurus grūti atkārtot. Sieva
nelaiž mani pēc pienam trīs reizes dienā, bet aiz logam draugu balsis skan. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Kumbu spēlēt kvasu pacēties. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Kumbu spēlēt kvasu pacēties. Un pabeidzam visu kopā, ja? Yes. Turpini dziedāt, turpini! Visu kopā pabeidzam šo dziesmu. Vodot kārtī. 1, 2, 3, un! Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Mums spēlē klasu pancerties. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Mums spēlē klasu pancerties. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Pīrādziņ nāc ārā, nāc ārā, nāc ārā. Mums spēlē klasu pancerties. Wow! Un pa visu to burzi mēs par Martu pavisam aizmirsām. Skatījos. Marta, bet tu ļoti smuk stāvēji. Tu ļoti labi izskatījies un tu ļoti labi dzīvo tā... visam līdz. Tā kā faktiski man liekas, ka jau... Pīrādziņš. Pīrādziņš. Tā kā faktiski viņai jau bonus jau ir Martai, vai ne? Ja, labi, aplausus. Turpinām. Tad Marta ātri padzied nedaudz. Nu tad Marta visu to dziesim, ja? No sākuma līdz beigām. Jā! Yeah. Let's go. Mūzika mums nogriež, bet dziesmas jau turpinās. Un tā ir publika, to es saprotu. Un tā ir karaoke. Dziesma beigusies, tas vēl pusstundu cilvēki dzied. Aplauss ļoti, ļoti. Par šiem spriedīsimies, es domāju, pēc brīža. Jūs droši varat visi dalībnieki doties lejā. Kā sacīt, jāsaka. Tagad ir pienācis laiks, kad žūrijai ir jālem, kuri tad būs tie dalībnieki un cik būs tie dalībnieki, kuri tiks tālāk. Žūrī, jūs esat gatavi? Jūs patusēties, mēs tikmēr parunāsim. Jā, jūs parunājaties, es tikmēr došos lejā un parunāšos ar kādu, kas mums šeit ir ieradies ciemos. Teiksim tā. Pie kā mēs sveicināti. Kur mums kamera ir? Operators mums redzēs, jā? Sveicināti. Kā jūs sauc? Tatjana. Tatjana, ļoti patīkam Tatjana. Tatjana, stāstiet, no kurienes jūs esat ieradusies? Esmu no Latvijas. No Latvijas. Un ko Tatjana ir ieradusies šeit atbalstīt? Jenny May. Jenny May. Jenny May. Redz, aplauz Jenny Mayai. Viņai šodien ir diezgan sarežģīts uzdevums jāpilda. Viņai ir jāvērtē cilvēks. Domāju, tas ir pat grūtāk kā dziedāt, tā varētu būt? Laikam dziedāt vieglāk. Cik senti jau Jenny pazīst? Kāds, es nezinu, 6-7 gadus. Desmit. Varbūt... Ātri laiks iet. Laiks ātriet. Un kurš no šīs dienas dalībniekiem tā, varbūt tāds spilgtākais piemērs bija, kas iekart acīs? Man laikam jāredz, tajā paskatās tagad. Tā meitene sarkanajā žaketē, es neatceros vārdu. Nu, kā ir vārds meitenē sarkanajā žaketē? Guna. Guna, tad es no. Guna, un tad vēl bija... Kreilis bija uzvārds, man liekas, vai kaut kā.
Jā, kaut kur tur. Aiz muguras. Tad ir pārīts, kas iepatikās, ja? Jā. Fantastiski, tik ļoti patīkami. Tad uzreiz pie Gunas iešu piesēst, varbūt tās Gunai blakus apsēdīsimies nedaudz. Guna, tad stāst man, stāsti tu, redz, tu jau esi kā citiem, kā jau favorītu dziedātājs, dalībnieks mūsu konkursā. Vai man tev jautājums, kā tu pati vērtē pārējos dalībniekus šodien? Man liekas, visi bija ļoti labi, tiešām. Bija pārsteigts. Ceļamies kājās, mūs īsti nevar labi redzēt, ir citi lielāk, garāk par mums, kā saka. Un, ja tu tiec tālāk, kā gatavosies nākamajām kārtām? Nu, es nezinu, daudz sportošu. Ā, tad sports palīdz tev tajai dziedāšanas karjerā? Tieši tā, tas balss ir īstenībā muskulis, tāpēc viņu vajag ievingrināt labi. Un kāda bija tev profesija? Farmaceita. Farmacīt, tad jau tur to medicīnu, es jūs tukā sacīt, jāsaka, ja? Jā. Tad tu dosies daudz treniņiem un gatavosies treniņos, tur arī klausies karoki, karoks populārākās dziesmas, vai tomēr tu dod priekšroki šīs dienas top hītiem? Nu, gan, īstenībā visu klausos. Skaidrs, paldies. Nu, kas mums vēl, pie kā mēs varētu vērsties, kam mēs varētu vēl uzdot kādu jautājumu, redz, kur mūs ir dalībnieces, atvinojos šeit pat. Jā, te mēs pie tevīm nākam. Nāc piecelies, tā mūs redz televizoru ekrānos. Atgādina vēlreiz, kā tev sauc? Airita, no kurienes tu ieradusies? No Tērvetes, bet dzīvo Rīgā. Kas bija tavs mudinājums piedalīties šajā šovā? Bezdarbs Latvijā. Bezdarbs? Jā. Cik tieši un konkrēti. Nu jā. Pilnīgi es pat nezinu, ko lai es saka. Un tu domā, ar dziedāšanu karokas tu iegūsi darbu, ja? Nu, es domāju, ka kaut kā ir tunelīgi. Vārdu mani pazīst un iemetīs kaut ko. Tu man pilnīgi apmulsini. Nu, what? Paldies tev, paldies. Un kā žūrijai augšā veicās? Pusotra minūte. Es varu vēl kādu, šeit jūs cienīties, varu jūs palūgt uz pāris vārdiem, arī šeit pat priekšņiem. Kā jūs sauc? Tenis. Un no kurienes esam ieradušies? No Rīgas. Kurš ir jūsu favorīts dziedātājs šodien? Noteikti tā ir Rita Gerharda. Ar tā ir tā, kas mums aiz muguras ir, ja? Jā. Jūs esat sen pazīstami? Kādu laiciņu. Un kurā brīdī tu atklāji to, kad viņa prot dziedāt? Nu, ka viņa cenšas. Viņa vienmēr ir ļoti skaisti dziedājusi. Un varbūt varētu pateikt man, ja viņa tiks tālāk, kā mainīsies tava dzīve? Mēs nāksim uz šejien biežāk ar visiem draugiem pasēdēt, noteikti karoku skatīties dzīvajā. Ļoti jau. Un varītu mudin pārējos nākt skatīties? Nāciet visi skatieties. Ļoti forši te ir. Paldies tev. Lūdzu, tu variņot savu vietu. Es skatos, mans boss ir piecēlēs kājās, es dodos pie bossa augšā. Boss, klausos. Un tā, dāmas un kungi, man ir tas gods paziņot cilvēkus, dziedātājs, tusētājs, kas dodās uz nākošo kārtu. Šajā reizē laimīgie ir, bet nelaimīgiem nevajadzētu būt. Atcerieties, ka ballīt notiek pēc tiešais notiek ballīt. Šeit pat, un jūs varat attīstīt savu balstiņu, un tie, kas nav tikuši un ir tikuši, dodoties pa taisno uz Latvijas pirmo rokkafēnijas Mārsteļielā, un tur kaliet savus balstiņus tālāk. Tas bija ievadāms. Tas ir tikai treniņi, ja? Jā, tur mēs katru dienu trenējamies. Un es gribēju piebilst to, ka katru, kuru Frīdis mans balsts nosauks, laipni gaidīt augšpā. Protams, jānāk augšā. Un ātri. Cik ātri un varat. Guna Lešinska. Lūdzu, aplausus. Uz skatu. Aši, Guna. Man liekas, Edgars varētu. Krēlis. Aplausus Edgaram Krēlim. Airita Gerharde. Edgars Špengelis. Katrīna Krēle. Jūs esiet brālis ar māsu vai vīrs ar sievu Krēļi? Aha. Tas ir ģimenes biznes, jā, labi. Jānis Cielavs. Jānis Voronovs.
Vladislavs Krasovskis un Ludmila Vjazmitina. Paldies. Un tagad es vēlos, kur mums ir mūsu pavārs Valdis. Mēs vēlētos nedaudz apsveikt Dženiju Meiju. Kur mums ir Valdi, tu tur esi. Valdis kaut ko cenšas iedegt. Bet pa to laiku, kamēr Valdis cenšas kaut ko iedegt, mums ir dāvana, kā saka mūsu žūrijai, ziedi no ziedu salona. Erentas ziedi. Lūdzu, kur mums ir ziedi un kur mums ir kāds gardumiņš. Ar aplausiem, aplausi! Aplausi zālē, aplausi Latvijā visā! Jā, mums nostagas. Pagaidi. Dvojoti, dīzani, raženi, dzīvojoti, daudz baltu dieniņu laimiņā doti. Dīzeni, rāzeni, strādājoti, dīzeni, rāzeni, strādājoti. Kamēr viņi dzied dziesmiņu, es atgādinu to, ka jums ir jānāk un jāpiedalās šeit, šajā konkursā, jo mums ir, mēs katru dienu izsildam daudz un dažādus interesantus konkursus, kuros varēsiet laimēt mūsu dāvanu karti. Dāvanu karti 100 eiro vērtībā no pirmās vīriešu veļas veikala Latvijā. Proti Gīns Buda Rīga, aplausus! Atrašanās vieta, tirdzniecības centrs, galerija Rīga, Dzirnavu ielā 67, tā ir Eiropā. Radīts kvalitīvi, ideāli pieguļoša veļa. Proti balvas būs daudz un tātad Facebookā sekojam uz Facebookā un jā, lūdzu. Un skatītāji, kā saka, simpātija šodien ir Airita Gerhardē, lūdzu! Airita, balvu es tev tagad nepasniegšu, tu viņu saņems kafēnīcā. Tu jau zini, kas iespējams tas būs. Paklaug, pasak man vien noslēpumu. Tev bija daudz līdzjutēja līdzi, vai viņi bija ļoti aktīvi? Trīs līdzjutēji. Un trīs līdzjutēji, bet tas citiem arī patīk, vai ne? Ka, redzi, Airita. Tātad arī žūrijas lēmums laikam bija pareizs. Lūdzu. Un ko, es domāju, kad ir pienācis laiks, Frīda, mūsu beigu dziesmai. Jā. Ko tu saki? Sākām ar dziesmu, beidzam ar dziesmu. Mēs varam, jā, kā saka, žūrī var droši nolikt dziedus, celties kājās. Un nāk palīdzēt mums dziedāt, galā. Uz lielo noslēguma dziesmu. Lūdzu, mūzika mūsu studijā. Laižam, gaisā. Un kamēr ir pirmie ritmiņu mūzikā, es atgādināšu to, ka nākam piekdien šeit pat tiekamies Rīga TV 24 studijā. Čau. Uzka Rokas TV čempionātu. Un jūrumājum eju es, man pretī nāk divas meitenes, viņas teic, šo dielaiciņš ir jaus. Jauks laiciņš ir jauks. Ja abas iet, kur saulē mirdzjūras fons, taisa kļūtis jūs, tu viņu kompanjons. Meitenes, par viņiem sīkai paliet. Viss kopā! Dziedam mēs surfing. Oh. Viņas tāpēc šodien mīlu es, bet jautām ir meitenēs. Ir baltas būras, vēl par tālā man liek doma man liek. Bet jūras dēļi mani atkal sauc, un meitenēs un arī laiks būs jauts. Sauču tās, arī nevienē man liek. Lati! Surfing, wind surfing, oh. Ir jāziet man, jāziet vējam līdz man, jāziet.
Surfing, surfing, wind surfing, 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 wind surfing. Jūs esiet labākie, un jūs esiet vienkārši labi. Bet ballīte turpināsies. Nu ko? Un tie, kas vēl nav paspējuši pieteikties, var droši doties uz Rīga TV 24 mājaslapu aizpildīt anketu, pieteikties, un tad jau tiks maktīties šeit.